Jūs zināt, ka klients nopērk vidēji 9. līdz 12. kontaktēšanās reizē. Vidējais pārdevējs met mieru pēc otrās neveiksmīgās. Ja? Tas ir tas, kas ir jāsaprot. Ir jāmāk būt uzbāzīgam kā mušai. Izmet tevi pa logu, lienā iekšā pa skursteni. Ja? Nu, izmet ārā pa skursteni, gaidi trepēs. Mēs puslīdz mākam, teiksim, šādā veidā basties virsū ar e-pastiem. Ja? Tas puslīdz labi strādā. Tas, kas ir svarīgi, tev ir jāuzraksta 12, bet labāk 20 dažādi e-pasti. Ja? Nu, tu nedrīkst sūtīt vienu un to pašu 12 reizes. Tas nebūs labais tonis. Katram ir jābūt mazliet savādākam. Jāiemācās pa vidu arī piezvanīt. Tas, ko mēs nemākam, un tiešām nezinām un nesaprotam, un būtu ļoti priecīgi pamācīties. Mēs nevēlamies nesaprotam no sociāliem tīkliem. Mēs nesaprotam, vai Facebookā un LinkedInā var kaut ko pārdot, vai teiksim, ar Twitter palīdzību tu vari kaut ko izdarīt. Ir lietas, ko var, teiksim, tu Rīgas mēri Nili Ušakovu var ļoti ātri dabūt uz pārunām, teiksim, ar Twitter palīdzību. Bet vai var vienkārši pārdot, ja klientam ārzemēs ar tiem soctīkliem? Nezinām. Droši vien, kad ir cilvēki, kas var vai ir preces, kas var vai ir produkti, kas to ir varējuši izdarīt. Ja? Kopumā mums tas vēl nav izdevies, un manā pārliecībā līdz šim jātnāk pie tevis konsultants, kas tev saka, ka viņš to izdarīs, viņš pārsvarā pārdod sevi, nevis to tavu produktu. Nu, tas ir tas lielais nezināmais. Ja, katrā gadījumā ir skaidrs, ka teiksim, nu, internetu iespējas un dažādu mehānismu iespējas aug ar katru gadu un viņas mainās, bet atrast to īsto mehānismu kādā veidā pārdot, nu, tas ir tāds neatbildēts jautājums šī brīdī.